Ģimene Burkā turpina stiprināt attiecības. Eksotisks piedzīvojums. Uzmanību! Sagatavies, hop! Vai saliedēt ģimeni būs izaicinājums? Ne mēnesis, ne divi, ne trīs, var paiet pat gadi. Gaisā virmo romantika. Raudi! Un kā palaist bērnus dzīvē? Es 16 gados jau 100% jau Bonapartu biju pagaršojis. Nu, es pagaršojis, bet normāli pagaršojis. Vēlmju Burka pamodina nebijušas emocijas šovā ģimene Burkā. Darbdienās pusdeviņos 360 TV.